26. aprīlī Latvijas Futbola federācija vēlēs savu jauno prezidentu un valdi. Uz prezidenta posteni atkārtot pretendē pašreizējās federācijas vadītājs Vadims Ļašenko, bet viņam izaicinājumu met futbola virslīgas vadītājs Maksims Krivuņets. Pirms 4 gadiem Krivuņets vēlējās kopā ar Ļašenko strādāt valdē, taču nerada tam pietiekamu atbalstu biedru vidū. Tagad bijušie sabiedrotie iet katrs savu ceļu. Krivuņets uzskata, ka spētu efektīvāk pārvaldīt federācijas finanšu resursus, nodrošināt labāku pārvaldību un izstrādātu strateģisko vīziju, kādas, viņaprāt, federācijai pašlaik trūkst. Šodien federācija strādā 92 darbinieki. Ja mēs paskatīsim uz labākiem reģionāliem piemēram, Somija, kur programma ir pat vairāk nekā Latvijas futbola federācija. Tur strādā 42 darbinieki. Islandes piemērs, 21 darbinieks ofisa, 16 papildus treneri. Krivuņets uzskata, ka federācijas valde strādā neefektīvi. Ļoti bieži valdes sēžu protokolos, esot lasāms, ka informācija pieņemta zināšanai, bet neesot pieņemti lēmumi. Viņš, par pamatu ņemot valdes locekļu atalgojumu, veic saprēķinu, cik federācijai izmaksā viena valdes sēdes stunda. Parasti cipari parāda reālu situāciju. 6000 viena stunda izmaksā biedriem, lai valde pieņemtu kaut kādas lēmumus. Vai viņi ir apmierināti? Es nedomāju, ka viņi ir apmierināti. Krivuņeca dāsnākais solījums ir futbola klubiem turpmāk novirzīt 30% no visa federācijas budžeta. Pašlaik šī proporcija pēc viņa aprēķiniem esot vien 2%. Novirzītā summa tik ļoti palielinātos, jo infrastruktūrai paredzēto finansējumu plānos pat tiešo pārskaitīt klubiem, nevis pašvaldībām, kā tas bijis līdz šim. Plāns gan nav no vieglajiem, jo klubiem tad būtu jāuzņemas vesels lērums funkciju, kuras ikdienā nodrošina pašvaldības. Tāpat palielinās riski negodprātīgai naudas izlietošanai, taču Krivuņets to soli mazināt ar stingrām procedūrām un labu pārvaldību. Vēl viens starpnieku ieliekot, tā ir laba pārvaldība? Jautājums, ka mēs vispār nestrādājam ar biedriem. Mēs komunicējam vienu reizi 4 gadus ar biedriem, kad ir pirms vēlēšana. Nu labi, ja tu reizi mēnesī teiks nešmaucies, tad viņi nešmauksies. Tas ir jautājums par pārvaldību un par atskaitamu procedūru, kas ievēlst. Jautājums, vai federācija var tam izsakot, es domāju, ka protams, var. Protams, ir labas piemēras no finanšu industrijas, no korporatīvas pasaules. Krivuņets futbola virslīgu vada kopš 2017. Gada. Savulaik divus gadus darbojies arī futbola federācijā, atbildējis par tās finansēm. Bijušie kolēģi atminis, ka darbā ar finansējumu piesaisti federācijai, viņiem nav diezko sekmējies. Krivuņets to skaidro ar to, ka pirmajā gadā nācies strādāt ar jau sastādītu budžetu, bet otrajā gadā viņa idejās valde neesot ieklausījusies. Kā savu lielāko trumpi, viņš min veiksmīgu virslīgas vadīšanu, kurai viņa laikā palielinājies gan apgrozījums, gan arī skatītāju skaits pie ekrāniem. Tieši virslīgu viņš uzskata par iemeslu, kāpēc Latvijas futbola izlase regulāri pulcē pilnas tribīnas. Es nedomāju, ka šodienas izlases rezultāti palīdz virslīgai attīstīties. Tieši otrādi virslīga šodien palīdz piesaistīt interesi izlasei. Tiešām. Jā, tas mans viedoklis. Vadims Ļašenko laiku stundu garai intervijā ar Latvijas televīziju visas nedēļas laikā tā arī neatrada. Citās intervijās, kā savus padarītos darbus, viņš uzskaitīs infrastruktūras attīstību, sieviešu futbola masveidības uzplaukumu un izcīnītās tiesības Latvijā rīkot starptautiskus turnīrus. Tāpat arī pašā vēlēšana priekšvakarā izdevies panākt vienošanos ar Rīgas domi par zemi stadionu celtniecībai Lucavsalā. Jāatzīmē, ka vairāk uzrunātie futbola eksperti komentē Ļašenko paveikto atteicās. Tikmēr žurnālists Ulis Strautmanis pašreizējā prezidenta darbu gan stadionu sakarā, gan kopumā vērtē kritiski. Ļoti vājas prezentācijas, ļoti vāja uzstāšanās, visur tiek teikts viens un tas pats, ka stadions ir nepieciešams, bet nerunājot par stadionu. Šī argumentācija ir ļoti vāja bez faktiem. Man kā žurnālistam vienmēr gribas dzirdēt faktus. Es neesmu dzirdējis ne uz vienu. Viss ir tāds mākoņos tīts. Būs tā kaut kā, kaut kur, un no tikai pa stadionu runa. Jebkurā jautājumā būs kaut kā izdarīsim, kaut kur aiziesim, nu, kaut kā saies, jā. Krivuņets publiski soli biedriem izmaksā 30% visas federācijas budžeta, kā arī katram klubam palīdzēt sastādīt attīstības plānu un piesaistīt tam finansējumu, palīdzot savest kopā ar pareizajiem cilvēkiem. Sarunas par attīstības plānu izpildi ar katru klubu Krivuņets ievēlēšanas gadījumā būšot reizi gadā. Jāatzīmē, ka futbola federācijā ir 99 biedri. Tikmēr Vadims Ļašenko vēlētājiem dotos solījumus publiski nepauž, taču aizkulisēs nav sēdējis rokas klēpī salicis.
Futbola federācijas iekšēnē biedri varētu pastāstīt, kā šī vienošanās notiek. Jā. Skaidri tirgošanās, diemžēl biedri to nerunā, un tāpēc arī nav nekādas publikācijas nekur. Atļauts, neatļauts, tas ir cits jautājums, bet tā ir tirgošanās ar Futbola federācijas līdzekļiem, nevis ar savējiem līdzekļiem. Kā kopīgie mīnus abiem kandidātiem tiek minēti autoritātes trūkums sabiedrībā un vājā atpazīstamība ārpus futbola aprindām. Tomēr Latvijas Futbola federācijas prezidenta krēsls ir ļoti iekārojams, jo tā ir Latvijā turīgākā sporta organizācija. Galvenokārt, pateicoties starptautiskajām dotācijām, 2023. Gadā tās izdevumi pārsniedza 18 miljonus eiro, kamēr basketbola savienībai tie bija 7 miljonu eiro, bet Latvijas hokeja federācijai vien 4,5 miljonu eiro.